Kaut arī ikdienā mums stāsta, un mēs lasām, ka gandrīz viss ir apstājies, beidzies uz neatgriešanos un cauri ir. Neraugoties uz to, tāpat pat kā kara laikā, dzīve turpinās, cilvēki viens otru mīl, iet uz teātri, pērk grāmatas, varbūt mazāk, bet tomēr pērk. Tad īstais, patiesais process turpinās un paliek, un sārņi un pārpratumi un tāds gadījuma lietas tās pāriet otrā plānā vai izzūd pavisam, un paldies Dievam. Katrā grūtā lietā ir savu pozitīvā puse, un es domāju, ka šis ir tāds īsta vērtību pārvērtēšanas laiks. Arī savstarpējas uzticības, paļāvības un sadarbības pārvērtēšanas laiks, un tas uzticības depozīts, ko mēs esam ielikuši viens pie otra, es domāju, tagad tiks pa īstam novērtēts un cerams nesīs arī augļus.